Mūsu studijas lototroni ir gatavi darbam un sāksim ar papildu spēli Jokers, kuras lielākais laimests ir 150 tūkstoši eiro. Tūlīt izlozēsim šī vakara veiksmīgo sešu ciparu kombināciju un pie viena uzzināsim arī Latloto 5 no 35 izlozes papildu skaitli. Nu ko, laiks sākt, tādēļ arī sākam! Papildspēles Jokers, pirmais cipars 6, otrais 7, trešais 9, ceturtais 2, piektais 0 un sestais, kas ir arī papildskaitlis 4. Papildspēlē Jokers laimējuši kuponu numura cipari 6, 7, 9, 2, 0, 4. Gan aizraujoša šovakar varbūt arī Latloto 5 no 35 izloze, jo uzkrājums par 5 uzminētiem skaitļiem tojas 100 tūkstošiem eiro. Vēl aizraujošāks šis vakars kļūs, ja kādam no jums sakartīs ne tikai visi 5 skaitļi, bet arī tikot kā izlozētais un jūsu izložu kvītīs redzamais papildu skaitlis, jo tād pretendēsiet uz šī vakara lielo laimestu, kas ir 199 435. Eiro. Lai veicas! Laputo 5 no 35 izlūzes. Pirmais skaitlis 11. Otrais izlūzētājs 12. Trešais šovakar ir 6. Ceturtais izlozētājs 14. Un piektais skaitlis 29. Šīs dienas Lafito 5 no 35 izlozē laimējuši skaitļi 6, 11, 12, 14, 29 un papildu skaitlis 4. Bet veiksmi papildu spēlē Joker 7 var būt 750 tūkstošus eiro vērta. Varbūt tā šovakar uzsmaidīs tieši kādam no jums. Tādēļ sākam! Papildu spēles Joker 7, pirmais cipars 9, otrais 4, trešais 7, ceturtais 1, piektais 2, sestais 5 un septītais 2. Un papildu spēlē Joker 7 šovakar laimējuši kuponu numura cipari 9, 4, 7, 1, 2, 5, 2. Un tagad laiks uzzināt, kā tad veicies šī vakara izložu dalībniekiem. Šī vakara papildu spēlē Jokers laimētu 6 tūkstoši eiro. Apsveicam! Jūsu uzmanībā izlūzes rezultāti un Latloto lielais laimests nākamajai izlozē. Un nu laiks jūnija pēdējai maģijas papildu spēlē, kurā no iesūtītajiem komplektiem izlozēšu divus, kuru īpašnieki tiks pie vērtīgiem laimestiem. Viens laimēs 500 eiro, bet otrs 1000 eiro. Lai pretendētu uz šādiem laimestiem jau nākamās sestdienas izlozē, jums ir jāsakrāj un jāiesūta mums biļešu komplekti, kas sastāv no trīs nelaimējušā Moment Loterijas maģija biļetēm. Šovakar šajā izlūžu traukā mums ir iesūtīts 1192 biļešu komplekti. Pirmā komplekta īpašnieks kuga laimēs 500 eiro. Un 500 eiro laimē Līvija Smare. Apsveicu! Pirmais darbiņš padarīts 500 eiro laimesta īpašnieks atrasts. Tagad laiks noskaidrot, kur šovakar laimēs 1000 eiro. Un par 1000 eiro īpašnieku kļūst Vēsma Urbanoviča, kura komplektu ir iesūtījusi Iloto. Apsveicu! Tas šovakar arī viss. Vasara nu ir pašā pilnbriedā. Viss aug griezdamies. Baudiet to! Bet tiem, kuri jau ir bijuši atvaļinājumā vai vēl nav devušies, gribu teikt, ka ļoti daudz var pagūt arī siltajos un garajos vasaras vakaros. Un tieši tādā ar jums jau tiksimies trešdien šeit pat Latvijas Loto izložu studijā. Atā!